Labvakar, cienījamie jelgaunieki un pilsētas viesi! Mēs katrs piedzīvojam un dzīvojam ar savu Latvijas izjūtu. Tā ir grūti formulējama un definējama, bet zemapziņā iekodēta. Novembris latviešu tautai ir laiks, kad vairāk domājam par savām izjūtām un emocijām saistībā ar savu valsti, ne tikai ikdienas veiksmju un nebūšanu kontekstā, bet novērtējot patiesi būtiskas lietas, Latvijas valsts esību un pastāvēšanu, mūsu iespēju dzīvot brīvā un neatkarīgā valstī, kura, atmetot ikdienas sīkumus, burzmu un negācijas, mums ir jāsaglabā un jānodod nākamajām paaudzēm. Šovakar Latvijas valsts proklamēšanas 99. Gadadienā vēlos apliecināt mūsu cieņu valsts atjaunotājiem, pieminēt Latvijas brīvības cīnītājus, apliecināt uzticību Latvijas valsts izveidotāju, izlolotajām idejām un vērtībām, apstiprināt gatavību aizsargāt un cīnīties par Latviju arī šodien, ja situācija to pieprasītu. Šodienas trauksmainais laiks liek atkal un atkal atgriezties pie jautājumiem par pamatvērtībām, par lietām, kuras ir nozīmīgas mums ikvienam, kā nesam un sargājam neatkarīgas Latvijas ideju, ko ieguldām katrs no sevis, lai Latviju darītu stipru. Kā toreiz, tā tagad valsts spēks ir atkarīgs no ikviena tās iedzīvotāja, atkarīgs no tautas gara un drosmes pastāvēt par savu valsti, tautu un valodu. Tas nav tikai fizisks vai militārs spēks. Tas ir tautas gara, kopības un pašapziņas spēks. Ikviena Latvijas iedzīvotāja, neatkarīgi no tautības, politiskās vai reliģiskās piederības, misija ir Latviju kā savu tēvu zemi nosargāt nākamajām paaudzēm. Ikdienā mums raksturīgi ir redzēt un runāt par trūkumiem, nepadarīto, nepaspēto. Tomēr cilvēkos jūtu pieaugumu, ticību saviem spēkiem, cerību labākai nākotnei un lepnumu par savu valsti un zemi. Patriotisms nav vārds, kuru lietojam ik uz soļa. Patriotisms ir mīlestība, kas mīt sirdī un izpaužās darbībā. Latvija neatkarīga un brīva. Šobrīd mums liekas, ka tā ir bijis vienmēr. Tomēr Latvijas valsts dibināšana, zaudēšana un atjaunošana ir tikai triju paaudžu jautājums. Tā ir ļoti jaunas valsts vēsture, tāpēc jāapzinās, ka mēs ikdienu stāvam krustcelēs un ir svarīgi būt pārliecinātiem par to, ka izraudzītais ceļš ir vienīgais un tas neatgriezeniskais. Tautas patriotisms, neatlaidība, drosme un mērķa apziņa ir tie četri stūrakmeņi, kas likuši pamats mūsu valstī. Un šovakar visu jūsu, mīļa jelgaunieku vārdā, saku daudz laimes dzimšanas dienā Latvija. Dievs svētī Latviju!